šeit cauri. Tātad bija viss izbārstīts, ar šīm smiltīm. Tādu vakar divnām ieraudzītās mācītājs Krists Kalniņš. Viņš uzbrukuma brīdī nav bijis klāt un ieradies pēc notikuma. Rīgas vecās svētās Ģertrūdes baznīca šodien tiek sakopta. Kristāna trauks nolikts vietā, saplēstās lustras lauskas savāktas. Slaucītas smiltis, kuras vakar piebārstīja vandālis. Ikonu gan neizdošoties glābt, to vandālis saplēsis. Vakar starp pusčetriem un četriem baznīca bija tukša, kā vienmēr viņa bija atvērta. Pieejas sēdēja mūsu dežurante, ierāca cilvēks maskā, apbruņojies ar koka nūju, piedraudēja, ka ja viņi zvanīs kādam, tad viņš viņu nostīs. Jā. Atstāja to nūju tur pie durvīm un viņam bija līdzi divas pudeles. Plasmas pudeles ar ūdeni, nu, kā mēs domājam, ar smiltīmu. Viņš te viss bija izbārstījis, jā, pa visu baznīcu. Uzbrukuma motīvi nav skaidri. Mācītājiem ir divas notikušā versijas. Viena, ka tas ir naidāks pret kristīgo ticību un visu, ko tā pārstāv. Otra versija ir par jaunu vīrieti, kurš dienu iepriekš baznīcā bijis dusmīgs par altāra daļā uzlikto Ukrainas karogu un solījis atgriezties, ja karogs netiks noņemts. Bija arī jauns cilvēks ienācis, latviešu valodā runājis, iedzēris. Viņš bija ļoti agresīvi pieprasījis, lai noņem Ukrainas karogu no altāra. Jā, un uz ko dežurāti atbildēs, ka viņi to nedarīs, ja, ka viņi nav ne uzlikusi, viņa noņems. Ja, tad jāiet pie mācītājiem runāt, un nu, tad tas cilvēks ir devies projām. Tā kā, vai viņš ir nācis atpakaļ, to mēs nezinām, bet ir skaidrs, nu, ka tas cilvēks ir gatavojies ja, nu, tam, ko viņš darīs. Ja. Baznīcā ir apsardzes pults, kura vakar tika iedarbināta un arī novērošanas kameras. Tā pirmā sajūta bija paldies Dievam, ja, ka mūsu dežurantē viss ir kārtībā, un otrā sajūta nu, arī tāds izbrīns ja, par to, ka nu, dienas laikā ja, tas ir noticis un ka cilvēks vienkārši nu, tiešām var saprast, ir gatavojies kaut ko tādu izdarīt. Nu, šāds gadījums Latvijā tas ir precedents. Dievnamu durvis ir atvērts līdz pulksten 18. Un dežuranti ir brīvprātīgie. Dežurantei, kuru strādāja vakar, šodien ir brīvdiena, bet viņas kolēģis saka, ka nebaidās. Man bail nav. Tāpēc, kad es zinu, kad mums ir kas aizstāv un kad mums aizstāvēs. Tikai vienkārši žēl, kad ir tādi cilvēki, kas nespēja apturēt pat baznīca. Latvijas televīzija valsts policija informēja, ka ir sākts krimināla process pēc krimināla likuma panta par svešas mantas tīšu iznīcināšanu vai bojāšanu. Madara Līcītība, Orša Pickis, Latvijas televīzija.